Sveicināti spēlē vidus erudīts. Mums ar vien tuvāk tuvojās tas patiesības mirklis, kad 16. jūnijā mēs noskaidrosim, kurš būs spēles uzvarētājs. Ir notikušas priekšsacensības, un tagad jau teiksim sacensību otrā kārta, otrās kārtas izšķirošā spēle. Jaunieši, jautājumi un atbildes ar vidi saistītas. Tās skatoties, jūs bieži vien variet iemācīties kaut ko sev iepriekš neparedzētu, nezināmu vai iemācāmu. Nu, tagad pietiek runāt pa tukšo, aicinu studijā komandas. Daugavpils valsts ģimnāzijas komanda, Viļānu vidusskolas komanda un Jelgavas valsts ģimnāzija. Nu, kāda jums ir tā laika sajūta pēc tās pirmās sacensību kārtas un tagad jūs iet tagad nākošajā aplīka, kā jums ir Daugavpils, sakiet lūdzu. Tā neticās, ka mēs šeit esam, bet liels prieks, ka tikām tāpēc. Jā. Ja mācījāties tajā pirmajā sacensību kārtā kaut ko tādu jaunu sev pasmēlāt? Jā. Mums bija daudz ko, ko nezinājām, kādi fakti un arī informācija, ko tagad zinām. Mēs paskatīsimies arī, kā jūs izglītojoties Urdes dabas takā. Viļānu skola, kā jūs jūtieties šodien? Normāli. Skola turēsīgšas par jums? Vai arī vasaras sākums? Viņi vēl nezina. Viņi vēl nezina? Jā. Aha. Nu, tad mēs viņam pateiksim, pašreklām palaidīsim par skolas radio. Jelgavas valsts ģimnāzija. Nu, kā jūs jūtaties tagad šodien? Lepnas par paveikto. Patīkams. Vai ar to, ko skolotājs stāsta pietiek šādā te vidus erudīta pasākumā, tomēr ir arī vēl jādomā ārpus rāmjiem? Ar mūsu skolotāju pilnīgi noteikti pietiek. Šīs dienas spēlē mēs varēsim bišķi vairāk parunāties, tāpēc, ka vairs nav 16 jautājumi, ir tikai 12 jautājumi. Tāpēc katra pareiza atbilde no svara. Vērsīšu jūs uzmanību, ka apdomas laiks vēl 30 sekundes, bet atbildes ievietojumi šī jūs turētājos visu vienlaicīgi. Lai nevarētu nekādīgā veidā ietekmēties no citām komandām. Tas ir ļoti svarīgi. Viens praktiskais uzdevums, un tāpatās, kā iepriekšējās spēlēs, viens ir studijas viesu uzdevums, kuras rezultātā, ja jūs pareizi atbildiet, dabūtiet divus punktus. Citādi no maniem jautājumiem, no katra pareizi atbildēt jautājumu, viens punkts. Nu, ko vairs tur gaidīt? Jāsāk, ne? Klausieties uzmanīgi. Pirmais jautājums. Jāņemiet ārā atbildes. Kāda palmu eļļai saistība ar orangutāniem? A. Lai ierīkot palmu eļļas plantācijas, tiek izcirsti meži vienīgajās vietās pasaulē, kur mājo orangutāni. B. Palmu eļļa no palmu augļiem ir orangutāniem vitāli nepieciešama uzturā. C. Orangutāns ir galvenais tēls lielāko palmu eļļu ražotāju reklāmu kampaņās. Un D. Visas iepriekšējās atbildes ir pārreizes. 30 sekundes orangutānu pārdomām. –
3, 2, 1. Lūdzu, jūs atbildes. Aha. Ierzi, bet izdomāju kaut ko savādāk. Palma eļa no palma augļiem ir orangutāni vitāli nepieciešama uzturā? Nē, man liekas, ka viņi vienkārši lieto kampaņās. Arī kampaņās lieto tā. Tad visas bet... atbildes pareizi. Es redzēju, es domāju, ka B, D tu izvēlējies. Labi, tas būtu skaisti, ja mēs varētu govi konzervus reklamēt ar gotiņām. Faktiski tā jau arī notiek, ja tā padomā. Bet nu šī gadījumā pareizi atbilde ir atbilde A. Lai ierīkot palmējas plantācijas, tiek izcirsti meži, vienīgais vietās pasaulē, kur mājā orangutāni. Viņa runā par to palmeļu. Atcerieties, bija mums Latvijā vienreiz skandāls ar tām transskābēm, transtaukskābēm, kuras tur vafilēs atrada lielā daudzumā. Palmeļi ir nācis kā aizvietotājs šīm transtaukskābēm, un šobrīd palmeļu pārtikas rūpniecībā aizvien vairāk un vairāk tiek izmantot. Savukārt divas tādas salas, kas saucās Kalimantāna sala un Sumatra, ir divas ir tās vienīgās vietas, kur tie orangutāni viņi dabā dzīvo. Viņas nav mazas, bet tā pasaules rūpniecības spiediens ir baig lielais. Labi, otrais jautājums. Kura no šīm nav apvienoto nāciju organizācijas pieņemta atzīmējumā diena? Kura diena nav atzīmējumā? Starptautiskā toaletes diena, pasaules okeāna diena, pasaules tunča diena vai starptautiskā pāļu dzīšanas diena? 30 sekundes pārdomām. Trīs, divi, viens, lūdzu. Viedokļi atšķirās. Ļoti labi. Ja viņi pastāsta, kāds bija jūsu domgājums? Tad ir dienas, kuras mēs tiešām zinām, ka ir nācija apvienotās dienas, bet tad mums strādās šaubas par citām. Un tad mēs sapratām, ka iespējams to cerēja būt, jo tas ir diezgan liels faktors kā higiēnas ievērošana. 19. novembris turklāt. Jā, tāpēc. Diena pēc Latvijas svētkiem. Mana vārta diena. Ja? Es negribēju to tā. Tagad es maz zināšu. Labi. Jā, un tad mēs mēģinājām izšķirties par pārējām un nonācām pie D atbildes. D atbilde. D atbilde arī pareizā starptautiskā pāļu dzīšanas diena. Tāda vēl nav radīta. Kādam jābūt emisiju līmenim 2030. Gadā attiecībā pret 1990. Gadu, lai Eiropas Savienība izpildītu Parīzes nolīguma saistības? Es iedzirdēšu par Parīzes nolīgumu. 20% mīnusā, B mīnus 40%, C mīnus 50%, D mīnus 60%. Pusminūte pārdomām. Trīs, divi, viens. Lūdzu, jūs atbildi. Gerda, tu kļuvi slaveni ar to reizi, ka tu kucmēslas spēlīdzi neatkritumiem toreiz. Tas bija pirmajā tajā spēļa kārtā. Var pastāstīt jūs domgājienu? Es izvēlēties mīnus 40%. Zinājāt jau? Nezinājām, bet cerējām uzminēt, jo 20% būtu pārāk mazs samazinājums, savukārt samazināt tos pusi varbūt diezgan neiespējami 10 gadu laikā, un kur vēl vairāk kā uz pusi. Tad mēs izlēmām, ka 40% varētu būt tas optimālais daudzums, ko cilvēki būtu spējīgi samazināt un arī kas būtu jāsamazina. Šī gadījumā tas būs jādara vairāk jums, jo 20-30 gadā es jau būšu pavisam dīvainis onkulīts. Tā kā jūs atbildi ir pareizi, atbildi vēl ir pareizē. Mīnus 40%. Lūdzu, skatāmies attēlu. Iedziet kāds dīvainis. Gardīna tāda smieklīga. Lūdzu, uzklausiet, kas tas mums ir. Attēlā redzams schematisks attēlojums īpaša veida tīkliem, ar kuru veids pētniecisko zveju Eiropas ezeros. Pēc standarta metodas šāda veida tīklu liek vietās, kur ir vienāds dziļums visa tīkla garumā. Vērsiet uzmanību, ka tīkla sastāv no 12 daļām. Katrā no tām ir atšķirīgs tīkla acis izmērs.
Kādam nolūkam paredzēts dažādas tīklu acis izmērs A, lai notvertu arī ūdens putnus, tādējot pētot ūdens uz savus ūdens un savus zemes barības ķēžu savienošanās intensitāti. B, lai iegūtu reprezentatīvu informāciju par dažādu garumu zivīm konkrētā dziļuma zonā. C, lai testētu piemērotāko tīklu acis izmēru komerciālajai zvejai. Un D, katra tīkla daļa piemērot konkrēti zivis ugas notveršanai. Lūdzu, pusminūti pārdomām par tīkliem. Tātad A, B, C vai D. 3, 2, 1. Lūdzu, jūs atbildi. Tā, Elizabete, tev tagad jāizstāsta. Kāda bija doma gājiens? Jā, nu, mēs tam daudz pastrīdējāmies, un, bet man vienkārši liekas, ka B, jo tur ir, lai iegūtu informāciju, un ja jautājumā ir teikts, ka ir pētniecība, tad tāpēc ir informācijas iegūšana, kas saistīta ar pētniecību, jo D ir notveršana, kas nav pētniecība, jā. Tad tā vairāk būtu zveja, un ūdens putnī kā nav tik dziļi, nu es ceru, ka viņi tur nav. Mm. Gluži loģiski. Vēl es tikai varu piepilst, ka zinātniekiem, atšķirībā no citiem ūdens mīlētājiem, kuriem bieži vien ir, ļoti kategoriski viedokļi. Viņi ir pārliecināti par to, ko viņi zina, ko viņi redz. Zinātnieki ne par ko nav pārliecināti, viņi vienkārši paņem izpēta un tad pasaka, kāds ir rezultāts. Un tas ļauj rasties tiešām normālām, saprotamām risinājumu ķēdēm, tad normāla informācija. Tāpēc tiešām visā Eiropas Savienībā ir vienāda tīkla, piesaucas, ja nemaldos, Nordic tipa tīkli. Un jā, atbilde B ir pareizi. Paldies! Nu, tagad paskatieties atkal, spicējot ausis to, ko mums bildītes rādīs. Lai varētu apsaimniekot iekšzemes ūdeņus un darīt to ilgtspējīgi, tie vispirms ir jāizzina. Šāda pētniecība notiek arī Vides risinājumu institūtā. Mēs pētam visu, sākot no ūdens kvalitātes, kurā tad visa tā zupa peld un pēc tam ejam tā kā pa barības ķēdu uz augšu, kas nozīmē, ka mēs pētam maziņos vēžveidīgos, pēc tam uz grunts dzīvojošos dzīvniekus, zivis, lielos ūdens augus, kas ir tie, ko mēs redzam ar aci, un mikroskopiskos ūdens augus jau aļģis, kas ir, nu, tā kā peld ūdenī pasīvi, kas veido to ūdens ziedēšanu. Tāpat arī pēta cilvēku ietekmi, piemēram, vai tiek celtas hidrotehniskas būves. Pētīšana notiek gan konkrētajā ūdens tilpē, gan vēlāk turpinās laboratorijā. Tādā veidā izpētītas jau dažādas vietas visā Latvijā. Tas izskatās atkarībā no tā, cik daudz cilvēks ir jaucies iekšā. Un cik daudz viņš ir rūpējies, nu, ir kaut kāda dzidri ezera, kuros ir apkaroti malu zvejnieki, piemēram, uztaisīt vienu skaistu tīru pludmalu, trīs laipas, un ļoti labi. Cilvēks ir iejaucies minimāli, viņš izmanto to resursu, un, teiksim, tādā ilgtspējīgā veidā. Tad ir kaut kāda, piemēram, tur piepilsētas ezera, kur ir briesmīgā stāvoklī, kur cilvēki ir laiduši iekšā kanalizāciju, izķēruši visas plēsīgās zivis, nu, tad tur dzīvo pliči, un viņš smird, nu, tā. No viena gala līdz otram, pamatā jau viņi ir pa vidu. Pētnieks norāda, ka izplatītākā problēma ir eitrofikācija, proti pārlieku lielā barības vielu daudzumā. Kā rezultātā nereti ezeros zied aļģes, visbiežāk zilaļģes, kas ir bīstamas arī cilvēka veselībai. Daudz, kur ir problēma, ka cilvēku galvās ir problēma, nu, kas ir arī nu, aktuāla lieta. Cilvēki neapzinās to, ka tā mana rīcība ir saistīta ar resursa ilgtspēju vai teiksim, to, cik daudz ezers spēj man dot. Ja to pie tā mēs arī cenšamies strādāt, runājot ar cilvēkiem un stāstot viņiem, ka tava rīcība ir tiešā veidā saistīta ar to, ko tu pēc tam ēdīsi vai ko tu peldēsi. Lai arī ir gana daudz problēmu ūdeņu apsaimniekošanā, tomēr pētnieks norāda, ka situācija Latvijā vēl nav tik kritiska. Galvenais ir piemērota un ilgtspējīga apsaimniekošana. Latvijā mēs esam vēl tomēr tāda diezgan zaļa zeme. Un visi tie pacienti, visi ir glābjami. Visi tie ezeri nav, nekur mēs neesam neko bezcerīgi redzējuši. Tā nav Ķīna, kur, teiksim, tev sagāž iekšā tur ķīnisko rūpniecību. Nav mums tik dramatiski Latvijā. Latvijas ezeri un upes ir glābjams absolūti. Ar cilvēku saprātīgas rīcības palīdzību tas viss ir sakārtojams. Tieši tāpēc arī notiek šādas izpētes, lai varētu apzināt ūdens tilpes stāvokli. Vides risinājumu institūtā arī uzsver, ka tas tiek arī ņemts vērā un jau var redzēt izmaiņas apsaimniekošanā.
Nu, un tagad ir jautājums. Vienkārši ņauks. Kāpēc ezeros zied aļģis? A. Eritroproteīna dēļ. B. Skābekļa dēļ. C. Emisiju dēļ. D. Eitrofikācijas dēļ. Pusminūte pārdomām. Trīs, divas, viena sekunde. Lūdzu, jūs atbildi. Eitrofikācijas dēļ, pilnīgi pareizi. Viss atbildes pareizi. Lūdzu, nākošais jautājums. Kurā gadsimtā pirmais zinātnieks aizdomājās, ka cilvēka darbības var izraisīt klimata pārmaiņas? A. 15. gadsimtā, B. 19. gadsimtā, C. 20. gadsimtā, D. 21. gadsimtā. Pusminūte pārdomām. Trīs, divas, viena. Lūdzu, jūs atbildi. Atbildi B. 19. gadsimtā. Ievi pareizi būs? Nu, mēs spriedām pēc tā, ka par industriālo revolūciju spriežot, un ka tas bija tas, kas veidojās ogļskābās gāzes emisijas, un ka bija redzams šis rezultāts, ko cilvēka darbības nīk. Varas mums piekrīt? Jā, mēs piekrītām šajā zēmā. B. 19. gadsimtā. Tas bija 1896. gads, Zviedris Svante Arrhenius. Paldies, viss atbildes pareizes. Malači. No rīta Vido devās kur? Makšķerēt. Vakarā viņš ģimenes lokā pārskaitīja savu lomu. Gvido. Mammu es esmu notvēris divas raudas, plaudi, trīs asarus, plici un breksi. Cik sugu zivis notvēris Gvido, šis mazais razgājnieks? Astoņas sugu zivis? 5 sūka zivis, 4 sūka zivis vai 11 sūka zivis? Un kāpēc jūs par tāds jautājums? Pusminūte noskaidrot. Jūsu rādinieki, makšķernieki, pēc jūsu atbildes sniegšanas iespējams sasmiesies. Trīs. Divas, viena. Lūdzu, visu kopā liekam. Tā. Nu, varbūt, un vien izstāsti, kāds bija jūsu domgājiens? Domgājiens bija tāds, ka mēs neesam lielākā zivju speciālistas, taču 11 tur nekādi nevarēja sanākt. Mēs tā ceram. Nu, varbūt kāds zivs bija rītiem? 5 un 4 nedaudz šaubu. Tad 5 un 4? Jā, ikuši mēs. Un kāpēc izvēlējāties? Tad 5 izvēloties B variantu? Jo tur ir 5 zīvi nosaukumi, un jācer, ka tas katrs ir sugas nosaukums. Es cerēju, ka breksis ir suns. Breksis un plaudis ir viena un tā pati zivs. Tāds bija tas āķis. Suns jā. Ir varbūt tas, kas apēdīs asakas. C variants bija pareizais. Paldies! Tagad paskatieties video jautājumu atkal. Dažādas savdabīgas un skaistas Latvijai raksturīgās ainavas, diškoki, ģeoloģiskie veidojumi un dendroloģiskie stādījumi ir iekļauti īpaši aizsargājamo dabas teritoriju sarakstā, lai saglabātu to pieejamību un daudzveidību. Lai arī brīžam var novērot nepilnības to uzturēšanā, tomēr nereti dažādiem dabas pieminekļiem posta nodara tieši cilvēks. Cilvēki joprojām smilšakmenī skrāpē savus vārdus un apmeklējumu laikus vai vēl kāds... Nu, kas nu kurā brīdī viņiem ienāk prātā, vai arī, teiksim, kaut vai tādu pašu tas stāvo krastu piemērs, vai, teiksim, citi piemēri, kur ir norobežojumi ar, teiksim, brīdinājumu, ka ir pat bīstami doties ar šī norobežojuma. Arī tur nereti, lai sanāktu labāks selfijas vai fotogrāfija cilvēku kāpi pāri un riskē ar sevi,
Un ne tikai ar sevi, bet riskē arī ar to, jā, ka viņi var nodarīt būtiskus zaudējumus šim objektam. Tāpat nereti dažādiem dabas pieminekļiem tiek nodarīti tādi kaitējumi, kā piemēram atkritumu nesavākšana, ugunskuru kuršana neatļautās vietās, paša dabas pieminekļa vai tā teritorijas bojāšana. Un nereti arī, tad, kad esot dabā, mēs pat dzirdam, jā, ka bērni pamāca savus vecākus tur. Nemetam atkritumu šajā atkritumu urnā, bet iznesam ārā. Tas, ko tu vari darīt, nu arī kaut vai, ja tu esi šādā objektā un tur ir, tu redzi, ka tur ir kaut kas nomests zemē, tu to vari pacelt un vai nu iznest ārā vai iemest tajā tuvajā atkritumu urnā, kura tur ir. Un arī liekas, nu tā tāda viena lieta, bet kaut kādā mērā tu arī esi izmainījis to ainavu. Šādu dabas pieminekļu vērtību slēpjas to unikalitātē, ļaujot abrīnot dabas vai cilvēku iespējas, kas lielu sabiedrības daļu vilina tos aplūkot, tādējādi atpūšoties un izzinot dabas vērtības. Ja mēs gribam dzīvot veselīgā vidē, ja mēs gribam dzīvot pievilcīgā vidē, ja mēs vispār gribam iziet no mājas un par kaut ko priecāties, tad droši vien ainava un arī tie dabas objekti ir ļoti svarīgi. Jā, arī nu, tādai dzīves vidas situācijai. Tieši dažādi dabas pieminekļi un objekti nereti arī kļūst par turisti iecienītiem galamērķiem. Tāpēc ir svarīgi arī dabā esot būt atbildīgiem pret apkārtējo vidi. Un tagad jautājums pēc šitās informācijas blīvās un jaukās. Kur ir iekļauti dabas pieminekļi? A. Latvijas sarkanajā grāmatā, B. aizsargājamo ainavu apvidu sarakstā, C. īpaši aizsargājamo dabas teritoriju sarakstā, D. Latvijas nacionālajā dabas fondā. Lūdzu, domājiet pusminūti, un tad jautāšu atbildes. Trīs, divi, viens. Lūdzu, jūs atbildi. Divas B, viena D. Labi. Nu, ir tā, ka iespējams, varbūt arī, ja mēs tā skatītos, tad aizsargājamo ainavu apvidu sarakstā arī varētu būt iekļauti dabas pieminekļi. Bet šī gadījumā tekstā Ilze teica, ka tas ir īpaši aizsargājamo dabas teritorijas sarakstā. Atbildi sebi pareizā šī gadījumā. Paldies! Devītais jautājums no Māroltas. Ja tev par vidi nospļauties, kur to labāk būtu darīt? Pašam savu audumu maisiņā, ceļa malā braucot ar velospēdu, kompostkauzē vai izlietnē trapot tieši notekā? Pusminūte pārdomām par spļāvienu. Trīs, divi, viens, lūdzu. Kur būs pareizi? Aha. Nu, es uztraukusies. Tu pareizi liki, bet tad ielika nepareizi. Nu, kompostu kaudzēs labāk nospēlēt. Es jā, es varu pastāstīt, kāpēc es pārdomāju. Lūdzu, jā, paklausīsim. Jo mums vakar stāstīja, ka tā kā dzīvnieku izcelsmes produktus kompostā likt nevar. Un man likās, ka sīkla būs dzīvnieku izcelsmes produkts. Un tāpēc nevarētu? Sīkls ir ūdens. Bet paskaties sākumā uzdevumam. Ja tev par vidi ir nospļauties? Un tagad iedomājies, vai man būs par vidi nospļauties, kad tev par vidi nospļauties? Ā, nu tādā gadījumā jā. Tas gan. Paldies. Par sapratu. Man patīk tos domgājiens tieši tā domā līdzi. Labi, desmitais jautājums. Pārtikas produkts veikalos marķē ar divu veidu derīguma termiņiem. Ieteicams līdz un izlietot līdz. Uz kuriem produktiem no šī saraksta attiecās derīguma termiņš ieteicams līdz? Vistas štilbiņi, konservēti žirnīši, biežpiens un olas. Pusminūte pārdomā. Tas ir termiski apsirdāls. Tas ir termiski apsirdāls. Tas ir termiski apsirdāls.
3, 2, 1, lūdzu. Aha. Prātīgs meitenes. Kad un izstāsti kaut ko bišķīt, varbūt kaut kas jautrs ir dabas. Vistas cilviņa biespējams nulis ir dzīvnieku izcelsmes produkti. Mm-hmm. Un šādiem produktiem parasti tiek pievērsta lielāka uzmanība. Un arī šie produkti, ja cilvēks tos uzņem ar, ne tā teikt, beigušu uzdarīgumu termiņu, bet ja to kvalitāte vairs nav tā labākā, var stipri saindēties, bet konservēti zirnīši ir hermetiski noslēgti. Un kamēr vien tie netiek atvērti, tie tikai zaudē uzturvērtību, bet tie nezaudē savu. Man patīk tos domgājus pilnīgi pareizi, un galvenais atcerēties, ka tos produktus, kuriem rakstīts izlietot līdzi, ir arī jātur tādās atmosfērās, kādās tur rakstīts. Ja viņš sasaldēts, viņam jābūt sasaldēt un tā tālāk. Nu, cik indīgi, tas ir varbūt ir cita rakstura jautājums. Par to šodien nerunāsim. Paldies. Viss atbildes pareizes. Tagad skatieties bildē. Tās dīvains dzīvnieks. Vairāki. Ar tūkstošiem. Jautājumi, kā klimata pārmaiņas ietekmē koraļus lielajā barjeru rifā? A, pārāk augstas ūdens temperatūras dēļ koraļu sugas, uz kurām dzīvo fotosintezējošās simbiotiskās aļas, pazaudē savu aļu koloniju un līdz ar to arī iespēju baroties. B, palielinoties okeāna temperatūrai pātrinās fotosintēze, koraļiem ir vairāk barības. C, ūdenim kļūstot skābākam, koraļiem ir grūtāk izveidot savu skeletu. D, A plus C, atbilžu summa. Pusminūte pārdomā. Trīs, divi, viens. Lūdzu jūs atbildes. Labi. A, C, A. Jau, kāds būs jūs domājums? Ir tā, ka tāda, mēs domājam A, jo aļģis ir tiešām tas, kas ir svarīgs. Lielajā barjeru rifos, koraļos. Un tāpēc, ja viņas arī, tiešām aļģis arī var ietekmēt tas ūdens temperatūru, un tad arī viņas ir zaudēt savu koloniju pēc savām zināšanām. Kāpēc tev nepatīk tā ideja, kas ir C, kur izvēlējusies Jelgavas skolu, ūdenim kļūstot skābākam koraļiem grūtāk izveidot savu skeletu? Viņam ir kaļķēns ar skeletu. Jā, bet tas nelikās, ka šis ietekmētu tieši viņu veidošanas skeletu. Es tāpēc teicu, ka tie bildē ir tūkstošiem dzīvnieku, tāpēc, ka koraļi tiešām tāds maz dzīvnieci, kas dzīvo katrs tajā savā izveidotajā skeletā. Un, lai arī jūs teicāt, A, visas uzrādītās atbildes ir pareizes, taču vēl D, variants, kurš ir A plus C, ir pareiza atbilde. Paldies. Nu, tagad jums būs 2 minūte, ko matematizēt. Apsolu, ka mēs esam izdarījuši tā, ka jūs varbūt tiešām kaut ko varēsiet izreķināt. Lūdzu, uzmanīgi esiet tagad. No katra uzdevuma, tagad pēdējie 3 uzdevumi, un katra uzdevuma ļoti lielā mērā atkarīgs jūs sekmes un tikšana tālāk finālā. Tā kā ņemiet to vērā. Satraucieties daudz, vairāk, pārlieku, lai sareķinātu visu nepareizi. Tā tad uzdevums. Latvijā apsaimniekoto lauksaimniecības zem kopējā platība ir 1924,5 hektāri. 33% no tās aizņem zālāji. No tiem 94,5% ir sēti, bet pārējie dabiski. Savukārt, no dabiskajiem zālējiem 8% ir sausie zālāji. Cik hektārs aizņem sausie zālāji, kuros aug ļoti daudzveidīgi augi? Un tur ir varianti 2794,4, 48,5, 5,8 un 72,000. Minūte rēķināšanai. Vēl 20 sekundes. Dievs.
3, 2, 1. Lūdzu, jūs atbildi. Uzliek vienlaicīgi, Tātad, atbildi. Nu, Lunda, pastāsti, kā tu biji ārēķina? Mēs izrēķinājām sākumā, tad sapratām, ka mums nesanās pareizi, jo mēs izdomājām, ka tā ir C-atbilde, bet bija izrēķina vēl 8%. Jā, procenti no procentiem, tad procenti no procentiem, un beigās procenti jāsaka hektāros. Jūs visi izrēķināt pareizi, malači, atbildi pareizi. Pēc īsa brīža mēs tiksimies, tagad paskatīties, kas jauns pasaulē, pēc tam atkal vidas erudīts. Tagad mums studijas viesis, esat pazīstam, vidas risinājuma institūts, Rūta Abaja. Sveicināti. Varbūt pāris vārdus par vidas risinājuma institūtu. Vidas risinājuma institūts ir zinātniskā iestāde, kurā mēs esam apvienojušies ļoti dažādu lauku zinātnieki, biologi, ķīmiķi, fiziķi un vēl daudz citi. Un kopumā mēs izmantojam arī modernās tehnoloģijas, lai atrastu jaunus risinājumus, kā pieiet vidas problēmām, kā atrast viņām risinājumu un arī dabas un vidas problēmām. Šajā gadījumā vidas risinājuma uzdevums bija tas pat tiem tīkliem. Cēties tur dažādi. Jā, arī. Tas bija vidas risinājuma institūta jautājums. Un kā tev izskatās tieši šodienas jautājumi? Nu, ļoti daudzveidīgi. Manuprāt, ir tādi, pie kuriem ir jāpiedomā arī man dažkārt. Es arī dažreiz... Tas jautājums par tie tavējais bija ļoti labs. Man patika. Es izdomāju, viņi braucot uz Rīgu ar mašīnu. Redz, labākā reize, kad izdomās. Bet jautājums tagad būs tāds, ka jums būs jāspiež poga atcerieties. Ja? Kurš pirmais piespiež, otrais piespiež, trešais piespiež. Rūta, iespējams uzdostot jautājumu, bet atcerieties pirmais piespiež. Ja nepareiz atbild, ostais piespiedējs var atbildēt, ja pareiz atbild, dabūt punktu. Ja pirmais piespiež atbild pareiz, dabūt divus punktus, viņam tie punkti šobrīd ļoti svarīgi ir. Mm-hmm. Dzīves un navas jautājums pat zinām. Tagad lūdzu klausieties Rūtas uzdevumu. Tātad šis ir attēls, kurā ir ietverta arī infrasarkanā gaisma. Un jums ir jāpasaka, kas ir apvilktajos laukumos izcelts tie zilie punkti, kas viņi ir par objektiem un kāda ir to ekoloģiskā nozīme dabā. Skaidrs. Vispirms atbild Dēs Viļāna un pēc tam jau Daugavpils. Lūdzu. Jā, nu mums te nebija laika apspriesties, bet ja ir tie apvilktie punkti, nu, viņa man pa smadzenēm nodeva domu ziņā informāciju, tie apvilktie punkti un tie zilie, es teiktu, ka tur tiek mērīts kaut kas ar ūdeni saistīts, ja tā ir upe, tad es teiktu, ka Un ja tur ir infrasarkanais starojums, tad es domāju, tur varētu būt kaut kas saistīts ar nogulsnes ūdeņiem. Nu, nogulumu ūdeņiem. Labi, paldies jums variants, saprotams. Un skābe, un ūdens skābe. Labi. Daugavpils, kāds jums ir domas, Rasma? Jā, tātad pastāvies tas, ka tur ir infrasarkanais, varētu spiest, ka tas ir kādas, piemēram, augsne, kura nav labvēlīga augšanai. Es pieļauju domu. Un tas varētu būt kāda ārējo faktoru ietekmē, kā piemēram skāpums vai kaut kas tam līdzīgs. Labi. Jelgava, jums ir kaut kādas versijas? Būs. Tūlīt. Tad pēc pēc jums tās. Cik mums ir laiks apdomāties? Nē, ne, vairs nav laiks. Nav laika. Bija jau, kamēr cits stāstīja. Kā jūs saprietiet, pilnīgi pareizi atbildi nav izskanējis, ja? Mm-hmm. Tāpēc jums ir arī tiek jautāts. Esam divi varianti. Saka. Saka. Sakiet, meitenes. Tulīt. Nu jau viņam nav jāsteidzās, jo jums bija jāsteidzās, saprotiet. Varbūt kaut kas saistībā ar pazemes vai termālajiem ūdeņiem un tās vietas, kur ir tas zilais. Tas ir augstas. Varbūt, jā, kaut kādas pazemes alas, es nezinu. Patīk šis sazvērstības teorijas. Ļoti uz augstni un uz ūdeņiem vērsti. Nu, pareizā atbilde ir, ka tie, patiesībā tā ainava ir mešs. Tie ir tā upe ir tā zilā, tas zilais ķeks. Tas zilais ķeks, tā ir upe, un tie, kas tur pārējā, visi tie ir koki, un tie zilie ir nokaltušie koki.
Un nokalt uz šiem kokiem, varbūt jūs paši tagad visi kopā varat minēt, padomājam, kas ir viņu, kas viņu ar... loma dabā. Kāda ir nokalt uz šiem kokiem ir loma dabā? Noteikti dzīvot no kukaiņa. Trūdvils jāsaprot. Redz, jūs esat uz pareizās ceļa. Tas arī bija tas, ko jāsaprot. Es tā no savu prātu domāju, kā var atpazīt nokaltušas kokus. Jūs redziet, vienā vietā ir tas upes krasts tā kā bišķi pagrausts tur augšā attēlā. Nu, tas nozīmē, ka tur ir bišķi nobrucis krasts un līdz ar to arī palikuši nokaltuši koki. Redziet, nu, tas ir kā bija priekš manu domgājuma atslēgas tas momentiņš. Kā tev šķiet, no kuras puses to? Man jāsaka, ka tur no tā attāla varētu būt pagrūti saskatīt, tāpēc arī varēja būt grūtāks tas uzdevums nekā viņš. Nu, ja būtu tuvāk, tas attāls būtu vieglāk uztvert. Jo, mēs tos kokus viņi mums tur tos atsakām. Bet, nu, jā. Paldies, Rūta. Kā mēs darīsim? Neviens nenopelna punkts, jā? Jā, bet man ir dāvanīs katram kompensācijā. Nu, vidus risinājuma institūta redz, kur būs. Labi. Katram izdalīšu vēlāk tēņas. Bioloģiskās. Jā, bioloģiskās. Paldies, Rūta. Jā. Nu, tagad mēs pārējām pie praktiskā uzdevuma. Nu, tagad praktiskais uzdevums. Dāgris Dobrovskis to sagatavojas un atvedis tādā dīvainā iepakojumā. Jā, slepenā kaste, meitenes. Un mežā ir visādas dīvainas lietas. Un no meža arī nāk tiek gatavots visādas interesantas lietas, produkti. Un jums ir tāds uzdevums ar taustas palīdzību noteikt, kas atrodas šajā slepenajā kastē. Jums priekšā būs arī dot, teiksim, tās tie produkti, kas tur ir atrodami. Līdz ar to ķirzakas tur nebūs un zirnieki nebūs un vārds arī nebūs. Tātad jūsu uzdevums ir atbilstoši tam, ko jūs sajūtat, sataustat, pierakstīt klāt, kurā no numuriem atrodas šis te produkts. No savas puses es piebildīšu 2 minūtes ar jūsu rīcībā, tik līdz jūs sakat, ka sākat. Kā mēs varam tā kā... Variet, tur apakšā tā caurumā, neskatoties, bāžiet rokas iekšā tajos caurumos, tur ir. Zem šitā vāka te. Jā, labi. Paņemēt tikai rakstā. 2 minūtes. Liekiet augšā, te par rakstām, lai jums nav tā, ka jums jādīdās. Zvieglis uz gan? Nē, ļoti grūts. Droši vien ir jāzina, kāds tas produkts izskatās. Skaidrs, bet ļoti mazs. Lai zāļu skaidrs. 3. Šeit. Bet arī ir skaidrs, bet neslēdāks. Tas šķelda. Kur mēs? Pirmais. A, ne, bet ne, šeit ir rebauti. Šeit muļš. Pirmais. Arī ēvēr skaidrs, ja šitās būs. Es nepamanīju, ka ir lieki. Paga mums vēl ir 2 un 5. Tādas. Vēl minūti jums ir droši. Pus laiku tikai esat pavadījuši taustoties par dažām jums pašiem izstrādājumiem. Šitās ir smalkas. Varbūt ēvēr skaidrs. Finalizēt savus atklājumus, ja? Tas notiek ir rokas. Tā kā vajag. Viena. Paldies. 2 minūtes pagājuši. Paldies par jūsu versiju. Paldies. Te ir dažādi ar mežu saistīti koksnes produkti. Un jums šajā slepenajā kastē un jums ar taustas palīdzību ir jāatpazīst, kas tas tur tāds ir. Un lai atvieglot jūsu uzdevumu, šeit ir arī doti tie produkti, kas tur ir atrodami. Un tad mēģināt atpazīt, paņemēt pildspalvu. Un 2 minūtes ir jūsu rīcībā, variet darboties. 3, 2, 1, aiziet!
Liekas, ka drīz es arī apsēdīšos pie galda un teikšu 3, 2, 1 un sākšu brokastu. Tātad pusdienās vakariņot. Tas būs iekārši asinīgs. Pēc tam pamēģināsim pašam. Jā. Noteikti. Jā. Es ar mieru. Es pārējie priekš. Tās kā granulis tev nākas, tās līdzes. Nē, tad laikam granulis 4. Tā ir skaita. Nē, tā ir tās skaidrs. Kā ir skaidrs? Šīs varētu būt trešais ēveļa skaidrs, jo viņas tādas smalkas, bet es nezinu, kādas ir ēveļa skaidrs. Kas ir mūča? Es nezinu. Liekas, ka varbūt tas ir pirmā, pirmā ir mūča, un tur četri ēveļa skaidrs. Lai viņas ir tādas smalkas. Lēnzāgi skaidrs varētu būt kāras. Bet austišu. Vēl minūte palikums. Nē, skelda šī točina nav. Šīs varētu būt ēveļa skaidrs. Šīs ir ēveļa skaidrs, piektais ir ēveļa skaidrs. Nu, labi, bet... Tad trešais ir mūļš. Jā, skaidrs, es uzaugu. Mēs ir kācēs tādā. 3, 5, 6, 1 un 2. 1 un 2. Nu, pamēģini 1 un 2. Es nezinu, mums palika škelda. Un, prāt, škelda nav neviens. Nē, viens ir škelda. Lai viens ir škelda. Viņš izskatās. Vai rīvi. Divi ir škelda. 30 sekundes vēl ir ceturtā daļa laika palikusi. Aļa. Lēncāk ir. Nē, nu pagāju. Ēvi ir skaidrs. Viņas... Bet man liekas, viņas ir ļoti smagas, tāpēc tas nevarētu būt trīs. Labi. Apriežu čiekuri. Toči. Nu jā. Izskatās, ka jums jau sāk patikt. No 10 sekundes. Nē, mēs nesaprotam, kas ir mulča. Un ēvi ir skaidrs. Vai ēvi ir skaidrs, viņas ir smalkas, vai viņas ir tādas kā skaidrs? Viss, paldies! 3, 2, 1, lūdzu sākai. Aivars, kāds noteikti zinu. Kas ir? Kas ir šī daļas? Nu. Seši. Fui. Kas tur? Jā. Seši. Pie kā? Pie priešu čekuriem. Pārāk smalkas, ēvi skaidrs, man liekas. Trešais ir ļoti smalkas. Trešais, putekļi, ēvi skaidrs. Tad tās ir lēncādi, man liekas. Ēvelēm ir tā kā tādas. Ah, jā. Jā. Trīs. Kas ir? Divi. Šeit ir granulis, man liekas. Tās ir granulis. Tā kā dzīvniekiem. Jā. Tās ir četri. Jā. Mums palika vēl kas. Viens ir tā kā mīzu burbulīši. Tad šitās, man liekas, ir ēve 5. Kas ir mulča? Ēve ir skaidrs, man liekas, 5. Kas ir mulča? Es nezinu, kas ir mulča. Mums vēl plakšu čelda. Kas mums vēl plakšu? Šitā, man liekas, ir čelda. Viens un divi. Ielietu pirmajā. Ātri, pirmajā. Es nezinu. Tā ir čelda. Šitā, man liekas, ir čelda. Vēl viena minūte palikusi. Vēl ir laiks apdomāties. Ievis čeldai visus ādi izmēri. Viņi ir dažādas izmēras? Es domāju, ka jā. Ok. Par ko tam bija pārliecināt? Par ēveļa skaidām? Es nevienu šeit pazaušos. Tas, varbūt tas ir ēveļa skaidrs. Nē, bet tas nav ēveļa skaidrs. Bet šā? Šīs ir skaidrs. Jā. Tas... Piektās. Šīs ir ēveļa skaidrs. Viņas ir tā kā atlīši. Jā, ir tas ēveļa skaidrs. Ceturtais bija granulis, pilnīgi noteikti. Trešais ir mazas skaidiņas. Lēnzāģis. Lēnzāģis ir tā ripa, kas griež. Viņa ir mazas skaidiņas. Jā. Okay. Tātad pirmais un otrais. Pirmā un otrā. Es domāju, ka tad mulča būs. Es saku, ka divi ir šķelda un viens ir mulča. Jo šķelda rasa un mulča, man liekas, ir no tiem melnais, ko ap dobēm var. Es tiešām nezinu, kas... Mēs varam tā darīt. Labi, es tev uzticos. 8, 7 sekundes. Aiziet. Labi. 2 un 1. Laikam jā. 3, 2, 1. Paldies. Uzrakstēt arī skolas nosaukumu, to mēs tad izvērtēsim. Nu, Dagni, tad lūdzu paziņo rezultātus mūsu taustas pētījumiem. Bija ļoti sarežģīti novērtēt jūs, tāpēc, ka visi esat atbildējuši vienādi pareizi ar divām kļūdām katrs. Tātad katrai komandai ir divas kļūdas, līdz ar to visi rezultāti ir vienādi, nav labākā, nav sliktākā, visi ir vienādi. Un punktu skaita ziņā, cik mēs piešķirsim. Kā es gribētu, katram komandai pa vienai vai katram pa diviem? Faktiski nekāda atšķība, ne? Jā, tas nekāda. Pa vienam. Pa vienam. Aiziet. Jā. Es tev teikšu paldies liels. Jā, paldies. Par uzdevumiem, āķīgajiem un izzinošajiem. Paldies un tūlīt paziņosim arī rezultātus. Spēle ir beigusies faktiski. Nu, jūs esat labi pastrādājušas. Un tāpēc es došu jums, pirmais bija tikai paldies, tagad ir atzinība par piedalīšanos. Atzinība Gerdai, paldies Gerda.
Yes. Atzinību un Dīnei. Atzinību Elizabete. Paldies. Tagad tu zini, kā ar to vārdu dienu ir. Atzinību un te. Paldies. Atzinību Ievai. Paldies. Atzinību Rasmē. Paldies. Paldies. Un tagad klausieties uzmanīgi, kā ar tiem rezultātiem ir. Viļāna vidusskolē 7 punkti. Savukārt Daugavpilī un Jelgavai 8 punkti. Ko nu darīsim? Ņemsim mazākos. Kurš tad varbūt tas mazākais? Tā kā pēc punktu. Tu domā, pēc punktu daudzam ir pēc daudz? Pēc abiem var. Pēc abiem var. Jā, tie ir tādi kriteriji. Es neesmu tik daudz zinātnieks, lai to varētu izspiest. Es drīzāk domāju, ka mēs to noskaidrosim patiesību kādā pilnīgi muļķīgā jautājumā. Nākiet tuvāk. Un tagad tātad jautājums Daugavpilī un Jelgavai. Kurš, jūs droši vien izgājāt visādiem brīnumiem cauri, pirms braucāt uz šeien. Viens no brīnumiem, kuriem vajadzēja iziet cauri, ir pārbaudīt tos visus šitos te gada. Tas gada šis, kurš ir Latvijas 2019. Gada kukainis. Pateiksiet, tiksiet tālāk. O, pirmā bija Jelgava. Nu? Kukainis Malarisot. Kāda būtu jūs vērtība? Malarisot. Bet jūs bijāt sekundes simdeļa mazāk. Jelgava tiek tālāk. Daudz. Paldies, un tiekamies finālā. Es esmu Malarisot.